Dažas dienas ir atlikušas līdz brīdim, kad tiks uzsākta biļešu tirdzniecība uz dziesmu un deju svētku pasākumiem. Lai arī tas notiks pakāpeniski, proti uzreiz visas biļetes netiks piedāvātas, un vispirms tikai internetā, ir nemazam šaubu un bažu, vai viss noritēs bez starpgadījumiem. Jā, par tirdzniecības tehnisko pusi, to, kas šoreiz atšķirsies no iepriekšējiem svētkiem un kā tiks veidota pircēju virtuālā rinda, izvaicāsim biļešu paradīzes valdes priekšsēdētāju Jāni Ķuzulu. Labrīt! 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 Nu, tās bažas, protams, ka ir no pagātnes. Viņas nāk, jā, no iepriekšējiem svētkiem, kad ir bijušas slodzes un pārslodzes. Rīkotāji gan arī mums ir teikuši, Daina Markova konkrēti arī, ka nebūs šoreiz šķēršļu. Ar jums, protams, runāsim pavisam tieši par šiem jautājumiem, jūs pārstāvot biļešu paradīzi. Kas tie ir tehniski ir darīts, lai novērstu jebkādas tie ir tehniskas kļūmes? Uzkāršanās, jā. Jā, pirms 5 gadiem gūtā mācība tiešām ir ņemta vērā visām iesaistītajām pusēm, gan svētku rīkotājiem, gan, protams, arī mums pašiem biļešu paradīzei. Un šo 5 gadu laikā ļoti daudz kas ir mainījies. Mūsu rīcībā šobrīd ir nu, pat var teikt, nesen pabeigta, pilnībā moderna, jaunākajās tehnoloģijās balstīta un ļoti veiktspējīga biļešu sistēma, kas ir izstrādāta pašā uzņēmumā. Tas ir tīrs Latvijas produkts, tīrs mūsu inženieru panākums. Un mēs esam lepni par to un esam pilnīgi pārliecināti, ka mūsu sistēma ir vairāk kā spējīga tikt galā ar šo pasākumu. Un nevien tas, tehnika neizšķir visu, ļoti daudz izšķir arī cilvēki. Biļešu paradīze nav kaut kāda robotizēta mehāniska vienība. Tie ir dzīvi cilvēki, kuriem svētki arī ir tikpat svarīgi kā, piemēram, koristiem. Arī mēs savu svētku daļu gribam veikt pēc iespējas spoži, un mēs tiešām no visas sirds darīsim visu iespējamo, un jau ļoti esam daudz darījuši, jo pēdējās nedēļas sagatavošanās dziesmu svētkiem ir galvenais tas, ko mēs daram. Bet kopumā tā, protams, ir jauna, jaudīga tehnoloģija, un patērētāju plūsmas mierināšana, kā tagad varētu tas ir tas algoritma teikt. Daļa, vai ne? Viena daļa ir tehniskā daļa, otra daļa ir algoritms, cits veids, cita pieeja. Mierināšana, varbūt labs vārds tiešām. Es saprotu, ka lielā mērā saistīts ar iedzienu virtuālā rinda. Ja? Jā. Tātad ir, jebkurai sistēmai ir ārkārtīgi sarežģīti ļoti īsā laika periodā tikt galā ar milzīgu pieprasījumu apjomu, milzīgu lietotāju skaitu. Tas ir viens no pircēja viedokļa. Arī ir ļoti svarīgi, lai iepirkšanās noritētu atbilstoši un lai būtu iespējams pietiekami komfortabli iepirkties. Iedomāsimies, ja Daugavas stadionā uz 7000 pieejamām biļetēm vienlaikus tajā virtuālajā vietnē tiek ielaist, piemēram, 5000 cilvēku, tad tā nav nekāda iepirkšanās. Ja? Tad vienkārši tās vietas tiek haotiski izgrābtas un neviens no tā nav ieguvējis, tāpēc tas ir jādara pakāpeniski. Un lai to nodrošinātu, lai sistēma strādātu labi, lai lietotāja pieredze būtu laba, tiek lietot virtuālā rinda. Es saprotu, ka to paraudziņu, ko redzēs biļešu pircējs, mēs šobrīd redzam ekrānā. Apmēram, tas ir tas, kā tas izskatīsies. Jūs numurs, gaidīšanas laiks, provizoriskais. Jā, jūs tieši tā, katrs pircējs redzēs savu rindas kārtas numuru, cik vēl priekšā ir pircēju un dinamiski mainīgu laiku, kas ir datora prognoze, cik ilgi tad varētu... Cik ilgs laiks varētu paiet līdz brīdim, kad pats pircējs nokļūst sistēmā pie biļešu pirkšanas. Tagad jāņem vērā, ka tas ir ļoti atkarīgs no tā, cik ātri darbojas paši pircēji. Kas ir tā virtuālā uzgaidāmā telpa? Vēl viens cits jēdziens, ja tas ir līdz rindai? Jā, tieši tā. Tātad rinda tiek izveidota, biļešu kārtas numuri tiek piešķirti tieši uzsākoties tirdzniecībai. Tātad 10:00 ikvienam pircējiem, kurš tajā brīdī atrodas biļešu paradīzes mājaslapā, tiek piešķirts numurs. Bet uzgaidāmā telpā var nokļūt agrāk. Un uzgaidāmā telpa tiek ieslēgta mazliet agrāk. Tā ir vieta, kur tiek uzkrāti visi biļešu paradīzē ienākošie lietotāji. Un
Svarīgi ir piebilst, ka nevienam nekas īpaši nav jādara. Vienīgais veicamais solis ir īsi pirms pulkstens desmitiem ierasties biļešu paradīzes lapā. Pilnīgi pietiks, ja tas būs bez 10:10 vai bez 15:10 jūs ienāksiet biļešu paradīzes lapā, jūs sagaidīs uzgaidāmā telpa, visi lietotāji būs pilnīgi vienādi, nevienam nebūs nekādas priekšrocības attiecībā par to, cik agri viņš ir atnācis. Līdz ar to nav nepieciešams ierasties biļešu paradīzē ne šodien, ne svētdienas vakarā. Tad īsi pirms tirdzniecības, mierīgi ienākam un tur viss būs priekšā pateikts, uzrakstīts. Un nekādiem pārpratumiem vai nekādām grūtībām nebūtu jābūt. Un nevajadzētu būt tā, ka tev netīšām izmet tur ārā no tās virtuālās telpas vai kaut kādi tā tad ir jābūt drošam par savu internetu pieslēgumu, jo, ja cilvēks zaudē sasaist ar internetu, tad, protams, ka tas process, diemžēl, apstājas un atjaunošanās gadījumā mēs ieliekam cilvēku atpakaļ rindā. Bet tā galvenā gudrība ir ienākt tajā lapā un neko nedarīt. Neiet prom, nespaidīsim treizi. No tā no jēgas, jo lapas atjaunošanās notiks automātiski. Nekāda ieguvuma no tās spaidīšanas nebūs. Kā ir ar profilu izveidi? Es pieļauju, ka lielai daļai Latvijas iedzīvotāji ir kāds biļešu paradīzes profils vai kāda cita biļešu tirgotāja profilī. Citi varbūt vienkārši ienākuši, šat tad ir kā viesi, un, ja tas ir iespējams biļešu paradīzē, nezinu, iegādāt kaut ko. Vai šajā brīdī ir svarīgi būt reģistrētam lietotājam, lai droši viss notiktu? Būt vēlams, ir iespējams reģistrēties arī pirkšanas procesa laikā un ir iespējams arī veikt ātro iepirkšanos bez reģistrācijas. Bet visdrošāk būtu, ja nedēļas nogalē cilvēks ieiet biļešu paradīzē, apskatītos savā profilā, pārbaudītu, vai e-pasts ir īstais, jo uz to tiks sūtīts biļetes. Cilvēkiem dažkārt šķiet, ka man nav nosūtīta biļete, lai gan biļete ir nosūtīta uz e-pastu, ko viņš pats tur ir norādījis un kādu laiku jau aizmirs. Līdz ar to no tādi sīki tehniskās sagatavošanās darbi pašam lietotājiem būtu vēlami. Ja cilvēks ir regulārs biļešu pircējs un ir pārliecināts, tad nav to vērts darīt, bet varbūt, ka kaut kas ir piemirsies, tāpēc ir vērts ieiet un pārliecināties par sava biļešu paradīzes profila atbilstību realitātei. Bet, ja tāda profila nav, ir ļoti vēlams to nodibināt. Protams, ka ir arī mūsdienās joprojām cilvēki, kas tomēr dod priekšroku jebkuram klātienes kontaktam, vai tie, kuri negrib pirkt biļetes datorā, vai viņiem būs iespēja to darīt arī klātienē, un ar ko jārēķinās šiem cilvēkiem? Jā. Tātad pirmā tirdzniecības nedēļa, nu, teiksim, tā lielā tirdzniecība, sākotnējā tirdzniecība būs tikai internetā. Nedēļu vēlāk, sākot ar 22. maiju, biļetes būs pieejamas arī kasēs. Tās biļetes, kuras netiks nopirktas internetā. Ja kaut kas būs palicis pāri. Jā, un droši vien, ka uz tiem pieprasītākajiem pasākumiem drīzāk nebūs nekas palicis pāri. Bet biļešu kasēs būs pieejami daudz pasākumu, jo ne visi dziesmasvētku pasākumi tiek izpirkti, tā kā pasākumi kasēs pieejami būs. Kases būs arī ļoti svarīgs instruments dalībnieku rezervāciju menedžēšanā, teiksim tā. Tas, kas ir varbūt tāds aktuālais jautājums, kas dažiem ir mēmi uz lūpām, vai tā spekulācija tiešām ir pilnībā izkaust ar to limitu, saprat, 20 biļetes uz pasākumu, 4 uz vienā iepirkšanās reizē, 4 uz vienu pasākumu, ja es nemaldos to skaidrs, varat koreģēt mani. Vai tur nav kaut kāda, nezinu, vēl papildu uzraudzība IP adresēm un tā tālāk? Vai tas tiek kontrolēts pienācīgi, jūsuprāt? Nu, redzēt, tas ir tirgus likums. Es pat teiktu, tas ir dabas likums. Ja pieprasījums ir daudz lielāks par piedāvājumu, tad ir melnais tirgus. Tur neko nevar darīt. Un mēs varam būt pilnīgi droši, ka arī šoreiz būs biļetes sludinājumi portālos, droši vien par dārgākām cenām, ko laimīgie biļešu ieguvēji centīsies pārdot par dārgāku cenu. Pilnībā izslēgt to nav iespējams, un to droši vien arī nemaz nevajag mēģināt darīt.
Protams, ir jāseko līdzi, kādi ir tie spekulācijas apjomi. Ja tās ir, ja tie tiešām ir pāris simti biļešu, ja mēs tur nenovērojam, ka ir izveidojusies, es nezinu, kaut kāda, teiksim, jau organizēta sistēma to darīt, tā ir tiesību sargu kompetence jau. Bet skaidrs, ka kaut kādas spekulācijas būs, tās ir praktiski neizbēgamas. Cilvēki var ļoti mierīgi iestāties rindā, nopirkt sev paredzētās 4 biļetes un pēc tam sist gaisā. Tur jau neko nevar darīt. Vienīgais veids, kā to skaust, būtu veidot tādu jau daudz policeiskāku iepirkšanos, likt katram personalizēt biļetes un tikai ar dokumentiem pieslēgt. Kas uz šādu masveidu pasākumu pēc Covid ērā būtu varbūt un tas arī būtu lieki? Arī, jā, bet tas būtu arī droši vien mazliet varbūt bojāt svētku atmosfēru, padarot tādas ar totalitārām iezīmēm. Nu kā, paldies, ka izstāstījāt. Tiešām jāsver, ka ne pirmdien, ne trešdien, ne piekdien, kad tie lielie deju attiecīgi un dziesmu pasākumi nāks ar biļetēm tirdzniecību apritē sarežģījumi neradīsies. Un vismaz izklausījās pārliecinoši, ka esat diezgan sistēmas mainījuši 5 gadu laikā. Mēs tiešām esam ļoti, ļoti centušies. Mums ir arī pašiem ārkārtīgi svarīgi, lai tas izdotos. Un vēl pēdējais atgādījums tiešām nedoties pirmdien no rīta uz kasēm, jo tur tirdzniecība nenotiks. Tas būs pēc nedēļas klātienā. Biļešu paradīzes mājas lapa īsi pirms iepirkšanās un visi pircēji būs vienādā.